Par labu Latviju ir kategoriski pret otrā līmeņa pensiju līmeņa samazināšanu. To vienreiz izdarīja Dombrovskis kungs esošiem pensionāriem. Atņemt otrajam līmenim nozīmē atņemt nākošajiem pensionāriem ticību tam, ka viņu pensijas tiks uzkrātas. Otrā līmeņa pensijas naudas nav valdības naudas. Tās vienkārši ar likumu ir noteikts iemaksāt noteiktā vietā, bet tās ir privātas naudas. Par labu Latviju piedāvā skaidru redzējumu. Atļaut otrā līmeņa pensijas mantot laulātiem. Mēs esam par to, ka minimālā pensija, kā neapliekamā, ir jāpaceļ līdz 180 latiem. Tās ir divas tādas svarīgas lietas, lai mēs pārliecinātu jaunos cilvēkus, uzticēties šai valstī, uzticēties nākošām valdībām un nākošiem parlamentiem ilgtermiņā. Varbūt Marijas kundzei, lai būtu pilnīgi skaidrība. Viņa acīm redzot kaut kur ir redzējuši šos klīstošos aprēķinus, ko finanses ministrija ir palaidusi tautā. Tātad, ja neizdevās Dombrovskis kungam noņemt pensijas tādā veidā, kā to izdarīja iepriekš, jo Satversmes tiesa iejaucās un atcēla, tad tagad ir mēģinājums uzlikt nodokli pensijām un tādā veidā to pasludināt par likumīgu. Vēlreiz atkārtoju, par labu Latvijas tā pozīcijās. Nē, mēs neļausim to izdarīt un līdz 180 latiem nav apliekams pensijas ne ar kādu nodokli.